Tas, ka ūdens ikdienā ir jādzer, tas droši vien ir daudziem zināms. Bet kādu ūdeni ikdienā es dzeru, tuņi pastāstīšu. Nu, jau 4 gadus es ikdienā lietoju dzīvu un sārmainu ūdeni. Un mana dzīve ļoti būtiski mainījās. Pirms 4 gadiem es sāku dzert tātad dzīvu sārmainu ūdeni ar Okinavas ūdeņu koraļu smiltiņām. Un šis ūdens tātad kļūst negatīvi lādēts. Un līdzīgi kā mūsu asins ir negatīvi lādēts, tās palīdz vieglāk mūsu ķermenī šo ūdeni arī uzsūkt. Un arī visi iekšējie orgāni saņem šo kvalitatīvo ūdeni. Un tas, ko es varu teikt, katru rītu 640 ml šī dzīvā sārmainā ūdens, parasti pievienoju arī silto ūdeni klāt, man dod enerģiju patiesībā visai dienai. Un galvenais tas, ko es jūtu, kad es arī 9-10 vakarā esmu enerģijas pilna. Pavisam pa dienu es izdaru šādu ūdeni, apmēram 1,8 līdz 2 litri. Ja? Tātad atkarībā no svara 30 ml uz 1 kg svara. Tā kā izvēlies arī tu labu kvalitatīvu ūdeni, jo ūdens ir dzīvības pamats, mūsu audi, mūsu orgāni, visi satur ūdeni. Un ja mēs nedzeram ūdeni, mūsu organisms nespēja attīrīties, asins paliek biezas, žultspūslis paliek biezs un sākam slimot un visādas problēmas veidojās. Tā kā raksti man, ja arī tu gribi sārmainu dzīvu ūdeni.